Gribi es tev parādīšu iespējams labāko cirkulāro zāģi pasaulē? Tad ejam, varēs pārliecināties pats. Čau visiem! Bez haipa, emocijām un liekas mīlestības cirkulārais zāģis no Festool. Modelis HKC 55. Šī te ir akumulātora versija. Festool gadījumā ir tieši šāds pats modelīts, vienkārši HK55, kas ir vada versijā. Diska diametrs ir 160 mm, zāģēšanas dziļums bez sliedes 90 grādos ir 55 mm. Instrumenta svars bez akumulātora ir 3,6 kg. Tātad pirmā lieta, kas atšķir šo cirkulāro zāģi no pārējiem, ir šis te drošības risinājums. Respektīvi, tad, kad jūs zāģējat, jums nereti šis te zāģrips aizsargs traucē, un, lai jūs, teiksim, ērtāk būtu zāģēt, šeit parasti ir tāda ļipiņa, jūs ar vienu roku vadat zāģi, un ar otru aiz šīs te ļipiņas turat šo te aizsargu. Diezgan nērti un diezgan bīstami. Savukārt Festool gadījumā šis jautājums ir atrisināts pavisam savādāk. Šeit ir otrs rokturis, kas ļauj jums daudz precīzāk kontrolēt šo te zāģi, un tajā brīdī, kad jums vajag pacelt šo te aizsargu, šeit ir tāda mēlīte. Jūs uz viņas uzspiežat, un aizsargs paceļās augšā. Kas vēl ir ļoti būtisks, ja mēs runājam par šo te zāģrips aizsargu, ir viena feature, ja tā varētu teikt, ko es neesmu redzējis citiem cirkulārajiem zāģiem. Šeit ir iestrādāts arī šķēlēnāzes. Zāģējot garena zāģēšanā, piemēram, mitru koksni, šī funkcija lieti nodara un aizsargā pret zāģa ripas ieķīlāšanu. Zāģi ļoti ērti ir novietot jums vajadzīgajā leņķī zāģēšanas. Šeit ir regulācija. Protams, kā jau Festool zāģiem ir ierasts un šobrīd arī daudz citu ražotāju zāģiem, kas ir profesionāls sērijas, ir ļoti daudz šīs te nulles regulācijas. Restīvi, jūs savu zāģi varat pieregulēt un nokalibrēt precīzi, ja nu gadījumā ir sanācis tā, ka viņš ir nokritis zemē, vai arī jums šķiet, ka viņš precīzi nezāģē tur 90 vai 45 grādus. Festool cirkulārā zāģa gadījumā zāģēšanas leņķis ir no 0 līdz 50 grādiem. Nākamais zāģripas nomaiņa, kas arī ir Festool zāģiem patentēta Fast Fix sistēma. Šeit ir šāds te zaļš slēdzīts, kuru jūs pavalkat vaļā, un automātiski ir nofiksēta šī te zāģripa. Forma viņam atļauj stāvēt stabili, nekur nekas negāžās, un jums ir ērti piekļūt klāt, nomainīt disku. Nomainat disku. Atslēdzat atpakaļ šo te Fast Fix, un jūs varat turpināt strādāt. Ērts un ātrs risinājums, ja jums objektā jāzāģē dažādi materiāli. Zāģēšanas dziļuma iestatījums. Šeit aizmugurē ir zaļa mēlīte ar pretplāksni, kas ir zāģa korpusā. Abus divus saspiežot, jūs varat ērti iestatīt to dziļumu, kādā jūs esat plānojis zāģēt. Un šeit ir skala, ar kuras palīdzību jūs varat redzēt, kādā dziļumā jūs vēlaties iestatīt šo te zāģēšanu. Nereti ir nācies redzēt, kad meistari, kur ikdienā strādā ar cirkulāro zāģi, izmanto viņus arī iegremdējot, restīvi sākot zāģēt no materiāla vidus, un tad, ko dara šādi te tura, sāk zāģēt, iespējams, kad ir pacelta zāģripa augšā, iestatīts kaut kāds dziļums, un šādi te ar visu korpusu gremdē iekšā materiālā un turpina zāģēt. Zināmā mērā ir risks, kad roka var nodrebēt, zāģripa var nedaudz ieķīlāt un dabūt pretsitienu. Festools ir padomājis par operatoru drošību, un šim zāģim ir radījis absolūti unikālu sistēmu, lai jums būtu ērti zāģēt ar iegremdēšanas funkciju. Pirmkārtām, jūs varat ieregulēt šo te dziļumu, bet principā to var arī nedarīt. Nu, ieregulēsim šeit, piemēram, dziļumu 30 mm darbam ar sliedi. Tad, pirms jūs sākat zāģēt, nākamā darbība, šeit jūs redzat, ir tāds plasmas slēdzīts, kuru nospiežot, jums ir iespēja zāģi pacelt šādi te
maksimālā augstumā no zāģa pēdas. Tāpat laikā zāģis saglabā stabilitāti, jo atrodas uz virsmas ar pilnu pēdu. Un tajā brīdī, kad jūs sākat zāģēt, jūs vienkārši ieslēdzat instrumentu un laižat viņu lejā. Dzirdējāt, bija klikšķis, un zāģis ir nostiprināts šajos 30 mm zāģēšanas dziļumā. Pie šīs manipulācijas zāģis turpina saglabāt stabilitāti uz pilnas pēdas, un jūs mierīgi un droši turpinat zāģēšanu uz priekšu. Nākamais, šis zāģis ir paredzēts darbam ar specifisku vadlineālu. Uzliekam uz instrumenta, un vadlineāls ir nofiksējies pie šī zāģa. Kā arī viņš ir uz atsperes, tajā brīdī, kad jūs zāģējat, viņš ērti atnāk pats arī atpakaļ. Ērti strādājot uz jumta, ja jums, piemēram, ir jāapzāģē spāru gali. Un Festool cirkulārais zāģis kombinācijā ar šo vadlineālu aizvietos jums arī šķērzāģi. Vadlineāla apakšā, redzat, ir divas atduras. Viena, kas ir fiksēta, otra, kas regulējās. Savukārt vadlineāla otrā pusē mēs redzam skalu. 60 grādi uz vienu pusi un 60 grādi uz otru pusi. Un tad, ja jūs vēlaties zāģēt leņķī, jūs atlaižat vaļā šo fiksatoru, iestatat sev vēlamo zāģēšanas leņķi, un pieņemsim 45 grādi, un liekot virsū uz materiāla, šī sliede jums nofiksējās jūsu iestatītajos 45 grādos un stingri atbalstās pret zāģējumu materiālu. Jūs varat mierīgi ņemt un nozāģēt 45 grādos. Šķērzāģēšanā esat pazāģējis, tagad jums būtu nepieciešamība zāģēt precīzi garenzāģēšanā. Piemēram, kādus lokšņu materiālus, jūs mierīgi šo vadlineālu noņemat nost, ņemat Festool vadlineālu, varat izvēlēties garumu no 80 cm līdz pat 5 metriem vienā gabalā, atkarībā no tā, ko jūs plānojat zāģēt, un liekat instrumentu un mierīgi vadat viņu pa Festool vadlineālu, tādējādi iegūstot ērti, precīzi taisnas zāģējumu. Festool akumulātora zāģis ir pieejams gan solo versijā, kurā ir tikai pats instruments, gan arī pilnā versija, kurā ir instruments, 2 akumulātori un lādēšanas ierīce. Šobrīd Festool ir akcija, pērkot akumulātoru instrumentu solo versijā, dāvanā nāk jau šis akumulators ar visu Bluetooth moduli. Šis instruments noteikti nepretendē uz jaudīgākā instrumenta titulu savā klasē, bet viennozīmīgi uz precīzākā gan. Kā jau minēju, iespējams labākais cirkulārais zāģis pasaulē. Raksti komentārā, ko domā par šī cirkulārā zāģa funkcionalitāti, un uz tikšanos nākamajos video. Čau!